iztak, tak, tak, attak, tak, tad met pa labi, ka tā tikām garām ātrāk, lēnāk, tik, tak, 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 mums nedeg, nesvilst nekas, lai tikai tak, te, tak, te, tak, lai tikai tak, te, tak, te, tak. Visi kuģi, kas ienāk ostā, iziet no ostas, vai kustās postus, tad kuģi satiksmes vadības centrs regulē šo kustību. Tu vienkārši tur kaut kā pasaka? Nu jā, viņš pasaka kāds kuģis, uz kurieni vadības centrs, tad attiecīgi dod atļauju vai nedod atļauju. Tā ļoti par švieta. Es arī labprāt būtu kuģi kastēns. Audupe. Lunkanās kā zutis Daugavas vecās grīvas piemiņa atgādina plecīgu, nepilnu pusotru kilometru garu jūras asari, kas Vecdaugavā vien sīko ašteli mērcē, bet pret Daugavu pavēris 70 metrus plašu kā osta muti. Vēl 16. Gadsimtā pa tagadējo Audupi uz Vecdaugavu jūrā pie vecāķiem ieplūda kā Daugavas tā Lielupes ūdeņi. Līdz tie šaurajā kāpu valnī izlauza jaunu, tagadējo Daugavas grīvu, veco pieskalojot ar smiltīm. Tagad Audupi atlikusi kā vienīgā Daugavas labā krasta starpteka. Tas vienā krastā mīt Vecmilgrāvis, bet otrā – Mangaļsala. Audupes krastos Vilis Lācis rakstījis romānus par zvejniekiem, kas dzimtām vieni jūrā gājuši un tīklos reizēm paprāvus zītara gabalus atraduši. Vecmilgrāvī pirmos soļus mūzikā spērusi Patriša. Mangaļsalā Reņģu un Piena sievas rītos modinājušas latviešu animācijas dižgaru Anci Bērziņu. Bērnībā gar Vecdaugavu daudzījies dzeguzēns Kārlis Būmeisters un par sengrieķu traģēdijām sapņojusi Guna Zariņa. Jūras brīzes iepūsts par pasaules čempionu vēja tunelīta izaudzis Toms Īvāns, bet Liedega nepakļāvība smeldzīgi izdzied Imants Daksis. Paraugs jūs vācat tuvāk krastamē, ne? Daugavas tādā izplūdes vietā mums ir vairāki tā kā paraugu vākšanas veidi un viss kaut ko vāc. Tā skaitā viens ir mikroplasmasas piesārņojums, ko mēs skatāmies ietekmi, nu, Daugavas ietekmi uz Rīgas jūras līci un vispār Baltijas jūru. Un paralēli tam Rīgas ostā ir svešo sugu monitorings, ko mēs arī ievāksim šos te paraugus, kas ir gan fitoplanktona, gan zooplanktona. Bakteriālā piesārņojuma paraugus. Šitas ir tas mikroplasmas tīkls? Jā, šitas ir mikroplasmas tīkls. Viņam ir savs standarts, viņš saucās manta. Un viņa aču izmērs ir 300 mikrometri. Mikrometri? Jā, tas ir mazliet mazāk par trešdaļa milimetra. Tas ir priekš mikroplasmasēm, tas nav pārāk maz. Nē, īstenībā mikroplastmasa tiek saukta visi tā kā cietie atkritumi. Plastmasas, kas ir mazāk par 5 milimetriem. Viņam tā definīcija mazliet tāda ir tāda. Varbūt jūs gribat palīdzēt kāds? Jā, nav jau vienkārši jāpietur, lai viņš jāielaiž iekšā. Viņš pats pacels uz augšu, vienkārši lai nesitās. Un jāskatās, ka laiž, lai šis te mērītājs ir tā kā apakšas pusē. Vienkārši iemet pāri.
visi. Un tad ir tā, jā, ka viņu velk paralēli, nu tā kā kuģim, lai nesanāk tā, ka mēs no sevis kaut ko piemēsam, jo patiesībā mums viss apģērbs, viss šis tas sintētiskais vai tādas pūkas, kaut kas viņš var iekļūt iekšā un mēs tam piesārņot paraugu. Mēs esam diezgan daudz institūtā, kas specializējas noteiktās lietās. Un mana tāda lieta ir tā kā labi piesārņojums, ne tikai plastmasas, bet arī šobrīd farmaceitisko vielu, kas arī tika vāktas Daugavā un notekūdeņos. Un tad es tā kā skatos šo te kaitīgo vielu ietekmes, lai precīzēk viņiem ir tādi vides riska koeficienti, ko vienkārši aprēķina arī, ja tu zini koncentrāciju, kas tev ir šai kaitīgajai vielai, un tev ir tāda koncentrācija, kas neizraisa ietekmi, tad attiecīgi tu viņus izdalot, tu vari noteikt, vai viņi radīs kaut kādu ietekmi vai ne. Un tad, piemēram, antibiotikām, kā arī vielmaiņas slimības zālām, šie te vidas riski pārsniedz Latvijā, un arī hormonam, estronam, tieši Daugavā. Ja zāles, kurām beidzies termiņš, izmet miskastē, tā vēl ir pusbēda. Bēda ir tad, kad cilvēks iemet zāles podā. Tad tās lēnām nonāk ūdenī, ko cilvēks dzer, un pagaidām to nav iespējams novērst pavisam. Sanāk, ka zāles nav jāpērk potram lāgam. Vienīgi dzīvnieku naugi to mums nelūdza. Tāpēc zāles būs jānes vien atpakaļ uz aptieku. Caur cilvēka ķermeni iznākušās zāles izraisa dažādas nebūšanas. Piemēram, no pretapaugļošanās tabletēm zivis var ņemt un mainīt dzimumu. Un diez vai tas ir tas, kas zivīm patīk. Tad viņas peld apkārt dezorientētas un nezina vairs, kuru toaleti lietot – sieviešu vai vīriešu. Tāpat cilvēki izšķirā arī kafiju. Turklāt dara to tik daudz, ka vienā no Latvijas upēm kofeīna koncentrācija 11 kubikmetros ir tikpat liela kā kafijas tasē. Par to upi drīkst teikt ne tikai to, ka ūdens ir silts kā piens, bet arī garšīgs kā kafija. Un zivis tajā droši vien peld divi tik ātri, varbūt var pat pārliekt rumbas. Bet arī visas citas zāles agri vai vēlu atgriezīsies pie mums, tikai vēl nezināmās kombinācijās. Un tāpēc jāsāk par to domāt jau šodien. Tad, kad jūs ejat peldēties upē, jūs nedomājat par to, kas viss tik tajā ūdenī ir? Patiesībā ļoti reti sanāk kā atpūsties, bet vairāk sanāk vākt paraugus. Jums tagad paraugs ir, ir sabojās. Kas būtu pats svarīgākais par šiem bezmutkalniekiem? Viņi ir ļoti labi vides kvalitātes indikātori. Tad viņus izmanto, lai pateiktu, kāda ir ūdens kvalitāte, gan upēs, gan ezeros. Ko jūs šeit varat cestināt? Šeit ir diezgan maza daudzveidība un šie eitrofija apstākļi, kad ir daudz barības vielu. Un ir, tāpēc viņiem ir pielāgojumi. Ne visi elpo ūdeni izšķīdušo skābekli, bet atmosfēras skābekli. Bet tad kopumā ir diezgan maz tas skābeklis ūdenī šeit? Šeit, jā, un pat ir skābekļa deficīts, un ka, nu, tur pat no piekrastes ir grūti iebrist, ir ļoti, ļoti dūņains, un tā kā oži pēc sērūdeņa raža. Bet tas viss ir tā kā procesa rezultātā, tāpēc, ka tā ir, nav tekošs ūdens, tā ir atteka, un tās dūņas uzkrājās. Tās pāri ir nometusi to čavaliņu, kamēr jūs viņi esat šeit ievākusi? Vai arī jūs vienkārši uzsmēlāt ūdeni un tur pagadījās arī tā čavaliņa? Gadījās. Un interesanti, ka viņas pirms izlidošanas izlien kaut kur piekrastē, pieķerās pie niederēm vai citiem augiem. Un tad izlien ārā pieaugusīs pāri un viņa sākumā ir tāda mīksta un sacietē dažas stundu laikā un tad viņa tikai spējīgi lidot. Un tad var uz niederēm atrast tādas tukšās ādiņas. Dzēlējoda kāpurs vēlāk izlido ots. Un arī interesanti, ka viņi arī elpo skābekli, un tāpēc viņiem tā kāds sastaskals ir arī to ūdens virsmai. Un tad viņi arī elpo, viņi plēsīgi, viņiem patīk pie ūdens virsmas.
Odi izplatījušies pa visu pasauli. Tie pat ielīduši dzintara iekšpusē. Šo kukaiņu mātītes der cilvēku asinis, bet tēviņi pārtiek no nektāra. Asinis odiem vajag, lai varētu dēt olas, bet varbūt tā ir vienkārši atruna. Daļa odu sūc arī putnu asinis, taču atsevišķas sugas spēj dzert pat abinieku, rāpuļu un zivju asinis. Ziemo odi siltās telpās, kur sastingst un gaida iespēja dzert asinis. Un pavasarī dodas medīt upuri, kuru atrod pēc sviedru smakas. Tāpēc, ja negribat, lai odi dzeļ, beidziet svīst. Tiesa, odi jūs tomēr atradīs arī pēc ogliskābās gāzes un siltuma, bet jūs vismaz nesvīdīsiet. Atkarībā no temperatūras mainās arī oda dzīves ilgums, bet teorētiski tas var nodzīvot teju pusgadu. Mātītes dēj olas, kuras vēlāk kļūst par kāpuriem, pēc tam kūniņām un tikai tad pieaug. Pirms iecelt, ods ielaiž upurī siekalas, kas traucē asinīm sarecēt, kā arī vēlāk riebīgi nies. Dažviet pasaulē odi pārnēsā arī slimības, bet vismaz tie kalpo par barību daudziem citiem organismiem. Ko vēl šeit interesanti redzēt, ir kreiglie meži, tādi maziņi, kas mīl arī tādas eitrofs ar augiem bagātas vietas. Un viņiem interesanti, ka viņiem uz otra pusi čaule bijās, tāpēc viņi sāca par kreiglie mežiem. Snaga, visiem bijās vienā virzienā, un viņiem tā spirāla ir otrā. Pretējā virzienā. Kāpēc tas tā ir? Tas ir evolūcijas gaitā tā izveidojies. Jā, protams, lūdzu. Bija tāds sens bērnības sapnis, paburāt uz tādu pirātu burinieku. Un tā viss kaut kā salikās, draugi palīdzēja, piedalījāmies izsolē un iegādājāmies tādu vēsturisku repliku. Koka kuģiem, kas man pašam bija liels pārsteigums, ka visu laiku ūdens nāk iekšā. Un šeit pieslēgts ir sūknis, un viņš ik pa brīdim atsūknē. Un tad man bija radās jautājums, kā bija tajā laikā, kad nebija elektriskie sūkņi. Izrādījās, bija tāds vesels štats, kur vienkārši kas pumpēja visu laiku ūdeni. Kādam visu laiku bija jābūt vien uzvē pie kuģa? Nē, tas jau dzīvesveids. Tieši tāds, te nevar būt uz 50 vai uz 80%, te var koka burinieku jābūt 100% iekšā tajā visā. Un šitais kompas? Kompas, viņš neatbilst tam laikam, tajā laikā tāda kompas nebija. Viņa bija bez spirta. Šeit iekšā ir spirts. Un kādreiz nelika spirta? Viņš uz asītes tāds darbojās bez šī tas spirta sfēras. Tāpēc kāds bija izdzērs, ka viņam to spirta? varbūt. Re, kur ir enkuru sistēma. Cik tad, tā enkurs esmu? Šis enkurs 70 kg. Mēs... Cik spēru garš ir strītis ankuriem? Es domāju, kaut kādā okeānā, kur ir tur vairāk kilometru dziļumā, tur mēs nevar būt tik garš strītis. Okeānā nekad nemet, tur, kur ir kilometru dziļums, tur nekad nemet ankuru. Ankuru maksimums līdz 20 metriem, 15-20 metri, un ankura trosē vienmēr ir jābūt vismaz reiz 3 garumi. Jūs izbēgušās, ja tur aizvēlēs, jums var parādīt par lielgadēju. Jūs arī ar viņiem šaujiet? Jā. Jums ir melnais pulvers? Jā, mums pulvers ir, bet mēs bez tām lodēm šaujam. Un, kad jūs braucat pie jūra, jūs braucat viens vai ar kādu kopā komandā? Mēs, kad šobrīd burājām pāri jūrē, mēs bijām trietā. Vispār šeit 1692. Gadā minimālais komandas sastāvs bija 4 cilvēki. Lai tik tur burām galā ar visu, tad bija minimums 4. Un bija mums arī viena nakts, bija ļoti skarba, bija 2-metrīga sāna viļņi. Un viņam nav ķīles kā jahtā. Un viņam dēļ tāpaļā
dibena sāna vilns ļoti šūpo. Smasni bija nakts, apmākusies tumšu, nevarēja neko saprast. Man tā pieredze pirmo reizi ar koku burnēt nekad nebija burājis. Es jau nezinu, vai tā jābūt vai nav jābūt. Smasni ir uz vienu pusi, uz otru, viss krakšķi un brakšķi. Un es komandas biedriem jautāju, nu varbūt griežamies atpakaļ. Mēs no Ålandas salas gājām uz Gotlandas salas. Un puiši saka, nu nē, ejam. Gājām neko, viss labi. Tikko arī atburāju no Gotlandas. Gotlanda īstenībā ir tāda priekš Rīgas ļoti vēsturiska vieta, jo Rīga dibināja tieši tirgotāji no Gotlandas un kopā ar krustnešiem no Vācijas. Un tas bija 1200. Gadā. Viņi atbrauca šeit, nodibināja pilsētu Rīgu, lai varētu kontrolēt tos tirdzniecības ceļus. Tad tas viss kaut kā saliekās kopā. Arī šis burinieks, arī tas laiks un tā burāšanas vēsture. Un tāds, redziet, sapnis bija kopš bērnības. Noteikti daudziem ir kaut kāds sapnis pa kaut kādu pirātu kuģiem. Tad šis realizējās un sanāca patiešām izbaudīt ar burām pa jūru. Jūrā tas viss šūpojās un tev jūrā jāuzkāp uz tā brīvokļa, jāaiziet līdz galam. Un jāpiestiprina, ka tas striķītis, kas karājās, ar to ir jāpiestiprina burplāni. Jums braucot jūrā vai okeānā nav bail? Ir bails. Pašos pirmajās reizītēs, kad burāju pa okeāniem, bija bails. Bet bails tā lieta, kas ilgstoši burājot viņu pazūd, jo tu piekūst baidīties. Senajās kartēs Audupes vārds nav atrodams. Toties sevī tas nes simbolisku nozīmi. Sakot Oda, senie indoeiropieši domājuši pārbagātību, bet lībieši pavisam līdzīgi sauc atvaru. Padomju laikā varenākais zvejnieku kolhoz 9. Maijs sen piekāpies jahtu klubam Auda un mūsdienu meistariem. Te top pasaules klases jahtas un katamarāni, bobi un kamaniņas, subdēļu un kanoja laivas. Audupi pasaulē slavina arī vietējie burātāji. Un tās krastos tapušais aviācijas brīnums – pasaules klases vieglā lidmašīna Tarragon Aircrafts. Mums tam jahtklubam tā galvenā priekšrocība varbūt ir tā, ka šitien te ir, kā teikt, vistuvākais jūrai, kas ir tā. Jā. Latvijā šeit kaut kādi jauni projekti to. Kas tie ir pa projektiem? Tas ir katamarāns 46 pēdu. Viņam viss tā apakši būvēt vienā formā. Bieži tādu lielu izmēru katamarānas būvē, kad ir labais kreisais korpus, ir vienādi, uztais viņus vienā formā, un tad to vidusdaļu uztais atsevišķi un salīmē tā kā kopā. Jā. Jā. Bet nu, tad nevar nekad panākt tādu izturību kā šinī gadījumā, ja, kad ir viņš viss vienā formā no viena gabala taisīts. Vai ne? Vasarā jaukā laikā atkal šeit ir supnoma. Ir ļoti skaisti no šajienas var aiziet līdz Vecdaugavai. Jūs paši arī ražojat dēļus un laivas? Paši arī ražojam gan dēļus, gan laivas. Šeit ir sups. Viņš ir galīgi neizstāstās tēļus. Jā, tas ir 4-2-5 mūsu ražotais supu dēlis, kas ir ļoti visā pasaulē novērtēti izstrādājumi. Tas ir tieši sups, kas ir sportam domāts. Ko tu vari pastāstīt, klausies pa šitiem te dēļiem? Šī tipa dēls arī tikko uzvarēja pasaules čempionātu. Tā, ka tas labākais, ko mēs esam uzražojuši. Šīdās te ir kanoja laivas, ko bērniem, sporta skolām. Šitie te ir tādi vairāk turistu dēļi. Šitās te skaistums. Wow. Tas ir tieši, ko doties uz Vecdaugavu. Aira rokās un dodās pavadīt laiku pie dabas. Tad mēs varam iet uz, tad jau gaismas izslēgtas, tie ir štepse, reku visu.
Reiki, ko jāatrada? Yes. Tas jau izskatās pēc lidmašīnām. Šitas karbona rāmis svēr kaut kādi 80 kg. Šitas viss. Tā kā es? Jā. Tā kā tu, jā. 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 Pat, un bišķi pēciņu vajag, redzi? Jā. Tā kā. Nav nemaz tik smags. Jā. Un arī mums skaistākā lidmašīna. To arī var parādīt, kāpēc. Skaistāks tad ātrāk. Loģiski. Vai ne? Tā ir. Tad arī tie klienti arī sāk, viņi te stāv un tad kasa galva un domā, nu kā tagad darīt? Nu, tagad pirkt to Lamborghini vai pirkt to Tarragonu? Tad mēs, nē, tas Tarragons, un tomēr foršāk. Nu kā tur Lamborghini, nu kur tu aizbrauksi? Ja? Nu, tur aiz, nu, šitien tu aizlido tur no Floridas uz Miami, tur vēl tur šur, tas tāds. Itāļi vairāk viņi izmanto kā rotaļlietu, tā kā vīkendos pavizināties, tur palidot kaut kur pasīties, skaisto skatus no augšas, ja tad amīši vairāk jau skatās tā kā jau punkts A uz punktu B, ātri un komfortabli pārvietoties. Tarragonam ir vienīgam šitāda veida šasī, kas ir masīva, liela, stiprē, ka, teiksim, līmašīna arī un 2 metru augstam var nomest zemē, šasī izturēs, teiksim, jā, tad pārsvaru ultralaidiem tā šasīs ir tāds diezgan tāds vājs, ja, tāpēc, ka visi mēģina maksimāli to svaru ekonomēt, un otrs arī tā šasī maksā diezgan lielu naudu. Kā es varu piegādāt to gatavo līmašīnu? Kad līmašīna tiek pabeigta, mēs viņu notestējam, mēs nolidojam 25 stundu šeit Latvijā, mēs uzsēsam pirmo apkopu, un ja tā līmašīna, teiksim, tas klients ir Eiropā, tad mēs arī attiecīgi veicam piegādes pie klienta. Pašu līdmašīnu tā kā aizlidojam. Tad mums bija tā, ka mēs Šveicē ielidojām, un tad dispečers to tower teica, very nice aircraft. Un tad, okay. Pat tā novērtēja. Kad... un es ļoti ceru, ka drīz arī man būs beidzot savu līdmašīnu. arī Tarragons. es zinu, kā mēs vēlreiz satiksimies. Tik jautājums ir, kad tas būs un kur. Par spīti tam, ka nelabēlīgs liktens, mūs katru savā pasaules malā tur. Vai satiksimies kādā ielas stūrī, kuram daudzreiz būs jau mainīts nosaukums. Vai uz mīlētāju nosēdēta sola, kuram blakus vērmaņ parkā lauvas kums. Kā riet un vēji, kas krastā pūs, aizkāpām aizķēries mums mūš. Zem priežu zariem, kur virši zied, vējš vienmēr veco šūpuļ dziesmu. Daugavā manā dzīslās rīt par to es kāroju. Labu dabā, galu galā, dabu dabā! Jā! Šitā ir slēpanā tā, ka šito raksti iekšā sirdī. Tikai Anžiņš šito tev varēs parādīt. Jo te ir baigi jāzina ūdens līmeņu ritīgi smalki. Viegli var noraut dzenskrūvu. Te tikai tie, kas zina, lien iekšā. Šitā visa bija vecā Daugavas gultne līdz karam 16. Gadsimtam. Daugava nenāca ārā tur, bet gāja vecākos ārā. Nu, tad vien ziem viņa pavasar izlauzās ārā. Un tad viņa tika padziļināta un uztaisīta tā, kā viņa tagad iet. Un kopš tiem laikiem
Te ir izveidojies tāds atzars. Ļaujoties vadātājam, Audupē var viegli apmaldīties peldošo salu nemitīgi mainīgajos niedru labirintos. Bet vadoties pēc kompasa, nokļūt pašas pirmās, vēl pirms Rīgas pils uzceltās, Daugavgrīvas pils vietā. Vēl sanāk, šeit mitinājušies no Francijas iebraukušie cisterciešu jeb baltie mūki, pašpietiekamības un roku darba slavinātāji. Jo projām bariem vienšur plūst igauņu ceļotāji, lai apskatītos, kurreiz mituši vēlāk uz viņu zemi pārcēlušies mūki. Mums ir Daugava, un tad ir tāda Audupe, un tad ir Vecdaugava. Kaut gan es personīgi īsti nesaprotu, jo es arī nezinu īstenībā, varbūt arī tāda vēsturiska Audupīte bija, bet es priešu, kā viņa var būt, ja tur bija vecās Daugavas gultne. Ja? Jo manā skatījumā viņa tagad ir tā kā tāda līdzīga kā Buļupi, kas savieno Daugavu ar Vecdaugavu. Ja? Nu tā kā es to vairāk to Audupu sauku pats pēc savas izpratnes par Vecdaugavu, jo tā jau, nu, tas ir vecās Daugaviņas atzars. Ja? Mūžīgi trīc, mūžīgā akrobāte, tā viņa sirds. Šitie ir slavenākais Vecdaugavu gulbu pāris. Viņi katru gadu lido tur zvejas ielas peldētoje un dzīvo. Un tā, kad viņi pat stādina mašīnas, tu man šodien atved maizīt vai nē, viņi ir ļoti droši, viņi ir te saimnieki. Un vienkārši brīnišķīgi. No rīta tu brauc pa darbu lietām un priekšā ir korķis uz tās zvejas ielas. Un kas pa korķi ir? Abi divi ir iznākuši priekšā, nobloķējuši un prasa maizi. Ja. Tas ir forši, nu, kad tu tāpēc nokavē darbu, ja? Tāpēc, kad gulbs bija uztaisīts korķis. Čau, vīri! Jūs jau sen no sešiem? Šisti? Čo te iest? Ir koks? Lūsums? Jo te ir zīves, es nezinu, viņi mums noteikti mānījās un teica, ka zīvju nav, bet īstenībā viņam pilns zīvju. Nu, kā jau mašķernē. Viņš teis ir old schools, baigi labais redzīju, un tur acīm redzot, nu jā, saimnieks sēž, un tieši saulīt tieši atspīdi, atstarojās forši cildīties. Ūdens līmenis šeit var nostaigāt 2 metri, viņš var mierīgi aiziet līdz tai betona augšai. Reizi 10 gados te var gadīties tādu plūdi, kad Jānas mēbeles ir no pirmā stāva, kurus ir jāglābi. Ja? Tad sanāk, kad Vecdaugavnieki ir tādi tā kā nedaudz operatīvā grupa vienmēr gatava reaģēt. Jā, tagad ir ritīgi zemes ūdens līmenis rekupi no šī skaistā Vītora. Pasiet, cik viņš skaisti izskatās pa gabalu kā nofrizēts, ja? Nesam bijis pie friziera. Viņam es varu parādīt savu dzenskrūvu. Redzi, kā viņa ir viss nošķilta? Jā. Yeah. Un es viņu nemainu, es vienkārši braucu tādu, tāpēc, ka dēļ tiem zemajiem ūdens līmeņiem tev regulāri sanāk usis, un tad, tāpēc mēs te braucam ar kantainām dzenskrūvu. Jā, šitās te ir peldošās salas. Man ir bijusi doma, kad es kādreiz tādu lielu salas uzlikšu motoru virsu, uzlikšu dīvānu un aizbraukšu uz Vecrīgas. Elīna, no kurienes tu esi? Es esmu no Sēlijas. Nu, tad pārstīsimies, kās. Vai sēliešu var pavilkt Vecdaugavas salas? Varētu jūrā ievest. Tas būtu smieklīgi. Vismaz Latvijā būtu kāda sala. Peldošās salas kā dabas parādības nebūt nav retas, taču tās grūti pamanīt, jo salas mēdz saukt ar krastu, un nekādas salas tās būtībā nav. Tas ir kūdras un ūdens augu pikucis, ko nolauž no krasta ūdens līmeņa svārstības. Reizēm sala apgāž atžgārni ar sakmēm uz augšu, bet pārsvarā apauga ar kokiem un klausa vējam. Kaimiņvalstī ir pat 11 kvadrātkilometrus liela peldošā sala. Dažas salas mēdz piesūkties ar ūdeni un nogrimt, tāpēc, protams, pie visa vainīgs nelabais vai cita sena leģenda. Un cilvēkus šī ideja tik ļoti vilinājusi, ka viņi arī sāka būvēt mākslīgās salas, pat veselas pils
pilsētas uz ūdens. Daži francūži pat radīja desertu – peldošās salas, un kopš tā laika viņi varējuši salas apēst, lai pavisam saplūstu ar tām. Dargie kolēģi, ņemot vērā visu iepriekš manis pateikto, es uzskatu un domāju, ka jūs arī neiebildīsiet, ka šis viss ir spēks. Wow! Tajā virzienā! Wow! Tajā virzienā! Diena. Kā te jūs sauc? Roberts. Elīne. Mani sauc Valdis. Nu, te jūs esat atbraukuši uz vietu, kas skaitās vien no pirmajām pirms dibināja Rīgu. Pēc vēstures rakstiem varētu būt, ka Dalberts bīskaps ir braucis iekšā organizēt, kāda tā Rīga izskatīsies. Un, lai to visu kaut kā padarītu drošu, uzcēla šo cietoksni. Sākumā nelielu, pēc tam paplašanā, bet no jiem augšā parādīšu, kā tas izskatās. Cik sen atpakaļ tas bija? Tās notika 1200. Gados. Tas vēl bija laiks, kad šī bija šeit tecēja īstā Daugava. Šeit vēl tecēja īstā Daugava. Wow. Kalna te nebija. Bija kaut kāds pauguriņš. Tā kā tā bija tāda drusku augstākā vieta, tad šī vieta arī nolēma uzsaisīt to cietoksni. Un šitā bija tā pamata gultne, pa kuru brauc iekšā. Nu, tad iedomājieties, kad šitien uzsaisot cietoksni, Daugava lielākais dzīsla, pa kuru kuģi iet iekšā un kuģi nāk ārā. Un tā viņš te atrodās un kontrolē katru kuģi, kas nāk iekšā un kas nāk ārā. Nu, protams, ņem arī kaut kādas... Nodevas. Nodevas, jā. Jā. Ir kaut kādas leģendas par šo vietu. Kas ir interesanti, vēstures rakstos ir rakstīts, kad savu laiku šī cietoksnī ciemojies pāvests. Viņš ir braucis apciemot Rīgu vai nu, kontrolēt Rīgu. Un tā kā viņam Rīgā nebija, kur apmesties, viņš ir apmeties šeit un kādas dienas, trīs vai nedēļa nodzīvojis te. Tā kā tas ir tā kā vēsturiski, varam teikt, ka pāvests ir viesojies te un mēs stāvam uz svētās zemes, gandrīz vai kā. Apakšā ir saglabājušies mūri. Mūri mēs te esam rakuši pagrabus, tad tur ir pusotru metru plati. Mūri vēl saglabājušies, bet 1500. Gadā Daugava aizsala un izrāva jaunu gultni. Un tā gultne sākās otra puses Mangaļsalas, jau pa to pusi aizgāja. Sākumā viņa bija maziņa tā gultnīte, pa turien neviens nekuģoja, vēl kaut kādas 200 gadus visas kustība notika pa šejien, bet tā kā tā bija taisnāka, tad tas sāk lēnām jau aizaugt. Un tad kaut kur 1700. Gadā, 1800. Gadā šo visu nojauca, visu pili un visu to materiālu izmantoja, lai celtu jau jauno Daugavgrīvas cietoksni, kas atrodas otra pusi Daugavai. Šitādas te dažādas būvmateriālas vai atlikumus no pils var atrakt ik pa laikam. Šitos te konkrēti izraka suns ārā, ka viņš pēc pelēm rakās, nu, spriežot pēc šitā te dakciņa, tas varētu būt bijis uz jumta. Tik bies? Jā, tas man īstenībā arī pārsteidza, ka viņam tā kvalitāte nebūtu nav neko laba. Un šitādas izskatās akmens lodes, tās es pieņemu, kad ir vecākas nekā 200-300 gadi. Nu, kāds, ka viņai jābūt smagākai tādas. Nu, pamēģiņš ir tādas smagākas. Svar kā akmens. Svar kā akmens, jā. Un, ja es pieņemu, ka viņu izšau no kārtīgi Lielgabola. Nu, jā. Nē, nu, šitais tāds mazāks tas gan, jā. Nezinu, varbūt, ka tas vēl ir no šāviena saglabājies. Mm. Bet, nu, tādas var atrast. Zemē guļot kaut kas piespēdies drīzāk, kaut kas tā kā. Skaties. Nu, nu tur kaut kas ir, un tad rekordi vēl ir. Var saskatīt otro riņķi, tas varbūt ir šajam pulvers, un tad kaut kāds tur lakatniņš vai kaut kas tāds, un tikai tad tā lode. Kaut kāds pakulis iekšā, kurus tur spiež ārā viņa precīzāk. Lido, un atstās šeit, un nošķiļās pret naidnieku galvu. Var mēģināt uztaisīt. Tā kā, nu, pats savu lodi, pats savu lielgabalu izšķaut un redzēt, kā tur bija. Jā, mēs varam sarunāt lielgabalu, mēs zinām. Tā, jā, kur mēs ir. Zinām vienu džeku, kuram ir lielgabals. Taisam? Jā. Izmēģinām.
Simtiem soļu nostaigā zemi, simtiem putnu lido prom. Tūkstošiem smieklu iepildās zvaigznēs, miljardiem zvaigžņu mirds debesīs. Satver savu vienu vienīgo zvaigzni, klausies, kā no tās smieklī izriet. Meklē savu vienu vienīgo draugu, kurā smiekli kā zvaigzne spīd. Ja pārskriesim to, tad jāgaida ilgi. Neskriesim ātri, labāk nogaidīsim. Satver savu vienu vienīgo zvaigzni, klausies, kā no tās smieklī izriet. Meklē savu vienu vienīgo draugu, kurā smiekli kā zvaigzne spīd. Satver savu vienu vienīgo zvaigzni, tādā šobrīd necilā zvejnieku ciematiņā, vecāki. Visi tie nedarbi, kurus tu dienas sākumā un dienas beigās esi plānojies ar čomiem darīt, kas tos visus vieno? Dīķis, kurā nopelst, zinkā. Nevis jūra, kurā nopelst. Jā, nu jūra bišķi pat tā, un uz jūra ejot, tur sanāk tā, ka tur bez mazvai tev, zinkā, tur jāvelk šlipse un balti krēklis, un tur jau, zin kā, tur tas ir cilvēku. Kā teikt, no Rīgas sabraukuši. Un teču jums teicu, ka te bija šausmīgi daudz, nu, simtiem cilvēku dienā, kas šeit peldējās. Skaidrs, ka, nu, ja tu, kā teikt, draudzējies ar statistiku, tad vienu brīdi šeit sāka diezgan nopietni arī cilvēku slikt. Līdz ar to šis te mazais necilais dīķīts ir apvīs ap sevi gana daudz, nostāst un teika, nu, to, ka tu dubuli tie dibeni ir un atvari un pazemes traumas uz Daugavu, nu, tas teiks bija. Bet vecātnieki parasti iedod lietām, nu, krievis savu tičkas iesaukas. Un šis te dīķis tika arī nokristīts, bet vecātnieki nedod tur nezin, baiļu ezers vai tur nāves dīķis, tur šis tika iekristīts kā slīkonīts. Un visiem ir, mums tas nekad nebija, ejam džumītas slīkonīti. Slīkonīts ir dabisks izcelsmes dīķis. Nu jā, faktiski šis tas ir bijis pa šejieni tie krūstnieši burenieki gāja iekšā. Saproti? Bet tu šis ir tikai galiņš tā Vectauga vai? Jā. Pats galiņš. Te bija sliedes, šis te tika aizbērs, līdz ar to tas slīkonīts palika slīkonīts, un Vectaugavas attaka tika nokristīta par kādā krāsā ūdens. Tāds zilgans zaļš. Nu, tāds viņš ir zaļais šis. Tas ir slīkonīts, šis ir zaļais. Jā, loģiski. Un šeit bija sliedes, kur tur bišķi tālāk ir bunkuri un Krieva armijas, nu arī Vācu armijas daļa. Un tad, kad viņi te 90. Sākumā tinās prom, tad mēs ar puikām, ar akmeņiem pa tiem armijas sastāviem metām un sūtījām viņus LR atākā teikt. Tā kā šī ir tāda forša vieta. Šeit zaļajā es arī aprecēju savu līgaviņu, ezeru vidū. O! Skaisti. Kāpēc teiks uz ūdens? Šeit ar Opi es noķēru savu pirmo zivi dzīvē, tādu nelielu līni, kur mēs skrējām uz virtuvi, cepām un ēdām. Šeit, tad, kad ar Lindu vēl tikai, kā teikt, zaļoksnes jaunietis skatījos, tad Linda sēdēja šeit, lasīja grāmatu un es peldēju ezeriem pāri. Es tobrīd trenējos izturības sporta veidiem un līdz ar to es te jūtos gana komfortabli. Kaimiņi ir vietēji, ja zinām, ja peld, tad parasti kā pamāj, vai reizēm izkā pārā pa tiešo un tur kādu šašliku cepju un tad pieejam pie kaimiņiem, viņi uzcienā šašliku, tad nu tā baigi skaisti, zin kā. Eģu, man liekas, tu te arī esi iemācījies peldēt šitajā vietā, ne? Ar Dagdā. Ar Dagdā, jā. Šitien jau tu mācēji. Jā. Jā, tā kā ap šejien tā visa sadzīve
mums puikām arī notika. Un visi dienas nedarbi un netīrās karmas šitajos dīķīšos arī tika slacītas, kā teikt, pēcpusdienā. Un tad pirms mājām iešanas uzēd kādu egles skuju, lai nesmird pēc smēķiem mute un droši sirds dodies mājās. Edžu, jā, te nebija viegli. Vecāķos, katram vajadzēja turēt savu kanti kā mācēja. Tāpēc man Edžum ir jāizrāda visas vecās takas, lai viņš te nav, lai nejūtās kā turists. Urgai ar man liekas nekādu vainu nav normāli nedēļas nogalu. Kur Vecupe āķa lokus izmetus jūrā ievīja līcīti, iekārtojušies vecāķi. Miera ostā ar Baltijā plašāko smilšu pludmali un latviskais pierīgas vasarnieku gals. Vaļņveida kāpas tereiz atsaktas, priedes izcērtot darba stecināšanai. Bet pirms gadsimta tās atkal apstādītas nolūkā apstādināt staigājošās smiltis, kas reiz aprijušas nevienu vienēku. Mēs ar mazdēlu jau gadus trīs. Mēs blandamies par Rīgu un ne tikai par Rīgu. Un mēģinām saprast to, ko mēs redzam. Man likās interesanti viņam parādīt, nu, kas tas ir. Mēs varam to spēli uzspēlēt visu kopā. Šajā spēlē abām visām pusēm ir tiesības uzdot jautājumus un tiesības izteikties par to, ko mēs redzam. Gala rezultātā, lai būtu iespēju pateikt, ko mēs varam saprast no mājas par to, kas viņā dzīvo. Bet kā mēs definējam māju? Mēs definējam tikai paši to uzbūvētās sienas un jumtu, vai arī skatāmies uz visu apkārtējo tur pagalmiņš, koki, dārziņš, garāži? Protams, ka viss kopā. Jā. Jo pirmkārt tā ir dzīves vieta. Jā, tā aizstās pēc īstas vecāku mājas. Nu, Luka, ko tu par to māju var pateikt? Kurā laikā viņa varētu būt būvēta? Ko 20. Gadsimta sākumā vai 19. Gadsimta beigās un tas šveiciešu stilu atgādījuši. Pēc tiem verandas lodziņiem tu varbūt varētu tomēr precīzāk pateikt, kurā... Tas ir jūgens stils. Tas ir jūgens stils, pilnīgi pareizi. Jo patiešām šitie te lodziņi, kur sīkais spraišļojums ir augšā, un netik spraišļot ir apakšējā daļa, tā ir tāda jūgena stila vēlīna atskaņa. Viena lieta, kas ir forša, viņa ir īsta. Šitā. Šitā ir riktīgi laba. Ļoti patīk. Un arī ar jūgendstilu pazīmēm. Jā, tas principā tas ir jūgendstilu laiks. Tas mazais trīstūru lodziņš, kas ir augšā. Viņu etnogrāfiskajā arhitektūrā sauc par brodiņu, bet cilvēki viņu mīl saukt par lāču pakaļ. Un arī tā jumta izbūta tur augšā, viņi fantastiski saglabājusies. Viņai ir visi oriģināli lodi. Bet šitā ir ļoti glīta māja. Es šitādu māju gribētu ierakstīt pieminekļu sarakstā, lai viņi tur būtu. Šī ir viena no nepārāk daudzām mājām, par kuru ir uztaisīta pastkarte. Kolorēta pastkarte pirms Pirmā pasaules kara. Un šai mājai ir vēl viena tāda pavisam it kā maznozīmīga detaļa. Tie ir tie super šaurie dēlīši, kas tur ir redzami. Tie vertikāli? Jā. Kā es esmu novērojis, šitā šauro dēlīšu fasāžu arhitektūra Rīgā faktiski ir vienā vietā. Un viņi ir vecmilgrēvi. Viņš ir zināmā mērā saistīts, tas rajons, ar šo rajonu, jo viņš ir saistīts arī ar Dombrovska vārdu. Augusts Dombrovskis vēlējās skaidroties. Tāpēc teica, uz skaidru prātu caur zināšanām, uz skaidru prātu caur kultūru, uz skaidru prātu caur veselīgu dzīvesveidu. Lai visiem viss būtu skaidrs, viņš uzbūvēja pili un parku ap to. Dombrovskis pateica, ka atradis labvēli, kas noziedos pils būvēšanai naudu, tomēr noziedojis pats. Lūk, cik viltīgs viņš bija.
Visam pa virsu Dombrovskis izgatavoja 1000 mūzikas instrumentu. Un vēl, viņam bija suns vārdā Kangars. Dombrovskim bija skaidrs, ka būtiski ir sapulcināt ne tikai nedzērājus, bet arī inteliģenci. Tā tika nolēmts būvēt burtnieku namu. Tas visiem tik ļoti paticis, ka mecenātam grasījās iedot ordeni, bet ņemot vērā, ka toreiz ordeņi bija jāpērk pašiem, Dombrovskis no tā atteicies. Viņš gribējis, lai burtnieku namā dzīvo Krišjānis Barons, kā tāds barons. Un viņš patiesi tur ir dzīvojis. Tagad tur atrodas mūzikas skola, jo Dombrovskim ļoti patika mūzika. Viņš pat uzrakstīja grāmatu Mana vijole, ko uzdāvinājis Rainim. Šo māju esot uzbūvējis Augusts Dombrovska brālēns Andrejs Dombrovskis. Tā ir, es gribētu teikt, ne tikai vecāķa mērogā, bet arī Latvijas mērogā tā ir laba arhitekta darbs. Te ir tie pati šaurie dēlīši. Prieks skatīties. Jā, un ja tāds, ja šitas nav kultūras piemineklis, tad man vispār... Tad kas vispār ir? Klau, un jūs atradīsiet kaut kur pūķu galvas? Tur ir otrajā stāvā virs loga, tur tādi iet no abām pusēm. Panācu šitā pusē. Jā. Tā ir konsola. Logi ir tādi ļoti gazni. Jā, grezni un ļoti sarežģītas konstrukcijas, un nu, viņi ir ļoti izsmalcināti. Mm-hmm. Jūs viņai varat kaut ko novēlēt? Labs saimnieks. Kas... Veiksmi un pacietība. Jā, pacietība. Pacietība. Pacieties vēl lūdzu bišķi. Un re, kur ir man pazīstami cilvēki. Kur jūs aizskrējāt? Ko? Nē, jūs nespējat traucēt, tāpēc, ka jūs esiet šitās mājas īpašnieki. Jā. Paklau, kā tai mājai bija nosaukums? Sveiks, Aldi. Nāciet cilvēks. Vila Salma. Salme. Salme, pareizi. Sveiks. Sveiki. Sveiki. Tad tas bija tāds sapnis, jā, un es... Vīram teicu, ja kādreiz es gribu dzīvot kādā māja, tad noteikti tikai šī māja. Mm. Un pagāja 20 gadi, un mums rādās iespēja iegādāties. Tātad tagad mēs domāsim, kā to atjaunot. Jā. Protams, ka visi celtnieki speciālisti teica, ka vajag vienkārši nojaukt to māju un uzbūvēt kaut kādu tur moduļu māju vai kā tādu ekonomisko. Tas nav mūsu stāsts. Un es labi atceros, ka jūs toreiz teicat, ka vecai māji jābūt tā kā padzīvojušam cilvēkam. Nav jābūt perfektai atjaunošanā. Jā? Jābūt nu, kā jau, krunkam, vasaras raibumiem, es to atceros. Mājai jābūt dzīvai. Lai labāk saprastu, kā tajā mājā veikt pārplānošanu, šie cilvēki, pārvākušies uz šajieni un dzīvo tajā mājā tādā, kāda viņa ir, lai saprastu, kā viņa elpo tā māja. Nu jā, tas ir respektīvi nevis pārtraukt, bet turpināt. Turpināt to pašu grāmatu, ielīmēt varbūt jaunas lapas iekšā, bet saglabāt iepriekšējo. Tas ir tas, kā dēļ ir vērts būt par arhitektu, tas ir satikt šādus cilvēkus. Jūs atpildījuši esat uz Mangaisalu, viena no interesantākajām vietām Rīgā. Te ir militāri objekti no dažādām pauzēm, sākot no caru laikiem 18. 19. Gadsimta līdz pat padomju laikiem. Un te viss ir pārstāvēts, te viss Mangaisalā ir labi nomaskēts, bet viss ir atrodams. Kas tajos bunkuros spēr bija iekšā? Ko viņi tur? Nu, bunkuri ir dažādi. Pamatā tas galvenais tie ir tie lielgabali. Tie ir tie krasta aizsardzības baterijas, ja? Kur, nu, tad, lai nenāk kuģi klāt pie ienaidnieku kuģi netuvotos Rīgai, izvieto uz tiem uz fortiem izvieto lielgabals. Šis konkrētais ir vecais forts. Tie ir tie saucamie ķieģeļa forti. Tie ir no 19. Gadsimta. Šis ir pulveru pagrabs, kurā ir divas ieejas un tātad lādiņas liek iekšā. Bitā viens lādiņš ir tas, kam jālido līdz kuģim. Otrs ir
pulveri, nu tāds spridzeklis, kurš eksplodē stobrā, ja, lai to lādiņu aizmestu uz turieni. Un šie lielgabali spēja aizšaut līdz pat 20 un vairāk kilometriem, ja. Wow. Lūk, šī tā vecākā daļa, ja, šāda bija 4 forti pa visu Mangaļsalu, un tā daudz man saglabājušies ir tikai 2. Ja. Šeit baigi saules, šeit forši tās telpas ir, jo pieņemsim, ja, tie jaunie forti, kur mums iesam viņa slapja mita, tāpēc tur viss metāls izgriezis un viss tur pil. Tad šeit viss ir kaut kādas, pat teiktu, kaut kādu metru vairāk biezas ķieģeļslānas, ja, un tad pa virsu iet vēl māls. Māls riņķī, lai netecētu ūdens iekšā un redzēt, tas ir 100 vairāk gadu un te viss ir. Te var redzēt, ka karievi, kas te dienējuši Latvijas laikā, ja, ir rakstījuši savus visādus iniciāļus, ja, vot viņš te, un tā patkārtnieku cietoksnē. Nu jā, un ļoti iecienīts visiem sienlauzējiem. Jo viņi domā, ka šīm durvīm slēpjās kaut kāda telpa. Bet tur nekā nav. Nu, tur nav nekā, ne. Tur jāuzpras arhitektam, kāpēc tādas nišas tika veidotas. Šī ir tā personāla māja, kur karievi uzturējās tie, kas fortā dienē. Tad bija, ja bija trauksmes situācija, tad viņi skrēja uz fortiem un šeit viņi dzīvoja, kamēr trauksme nebeidzās. Ja. Viņa ir tāda māja ar dubultām sienām un dubultiem grieztiem. Viss ir dubultā, tāpēc, lai ja gadījumā no kuģiem šauj atbildes trieciens nāk, ja, un trāp kāds lādiņš pa pārsegumu, lai tā māja tā kā nesagāstos, ja. Un tāpēc viņai ir riņķi pa perimetru koridors viens, un tur augšā ir otrs un dubulti griesti, un šis durvis kalpoja kā tāds trieciena izvadīšana ārā, un pa malām bija tāda maza lodziņa, ko jūs redzējāt tur tādu. Tie arī bija tā kā, un tā iekšējā māja palika vesela un nesagāzās, ja. Tā kā tā vibrācija neaizgāja uz to mājas iekšējām arkām. Šeit bija koka grīdas, šeit uzturējās karievi, šeit tādas arī, viņiem bija tās nišas, kur viņi izmantoja arī kaut ko sakrāmēt iekšā, var ielikt tādas, kā saka, plaukts varētu teikt. Ja. Nu, divas telpas, viņas ir identiskas, un viņiem ir ļoti laba ventilācija. Te kurināt, protams, neko nedrīkstēja, tāpēc, kad nu, ja dūma celtos gaisā, ienaidnieks redzētu, kur kas atrodas. Ja. Un tanī laikā, kad viņas būvēja, protams, vēl elektrība nebija, tad viņiem ir, nu, kaut kāds, nu, arī pie reizes dienas gaisa, tā kā spīdēja iekšā, ja. Atšķirībā no tiem. Jaunajiem, kur jau ir pilnīgi kazimāti tādi tumši, kur bija elektrība, un tur diezgan nemīlīgi izskatās iekšā. Šis bija tas ceļš, kas apgādāja fortus ar visu nepieciešamu, ar lādiņiem, ar proviantu un tā tālāk. Kas ir proviants? Proviants ir ēdieni visā, nu, viss, kas nepieciešams cilvēkam, lai viņš dzīvotu un uzturētos šeit. Nu, lai sajūst to atmosfēru, kā te bija padomju laikos, ja, tad šeit dzelzceļš aizgāja, bet nu, padomju bāze šeit arī beidzās. Ja. Nu, lūk, mums te labi maskētā lielā torpēda noliktava, un interesanti, ka viņi tās būvēja tās ieejas mezglas arī mazas, lai smagās mašīnas netiek iekšā. Tas ir tikai nu, tāpēc, lai karavīrs, kurš ir slīņķis, pieņemsim, ja, negribētu iebraukt iekšā ar to savu kraus mašīnu, ja, un izkrāmēt tur tos lādiņus, ja. Mm-hmm. Un lai tur no izpūtē, protams, liekas kaut kāds zirgstals iespējams, ja, un tad tur viss, nu, var uzsprākt, ja. Un šitai tur bija tā, ka šeit bija plaukti. Un tās, nu, tad vagonetes stūm iekšā, un bija tāds milzīgs telfers, nu, salīdzinoši milzīgs, ja. Viena slieda bija tur, otra bija šeit, un pa vidu tas ceļam krāns, un viņš ņēma tās torpēdes un lika krāmēja pa plauktiem. Nuliktavs bija pilns, un tad jau beigās, kad bija pilns, tad vienkārši krāmēja kaudzēs ārā un apsedza kaut kādu tur stīklu maskēšanās. Var izkrist cauri? Nu, tur parasti ir baigi neliena augšā, ne? Jā, tas tievais. Tas mums mantojums no PSRS laikiem. Ja. Šī ir konkrētā, ja, šis verds. Tā ir torpēdes kaujas galviņa. Pati torpēda ir vēl garāk, ja, bet šis ir tas gabals, kas ir tā kā teoretiski ietriecās kuģī, un tad viņš eksplodēja. Ja. 80. Gadi bija tā, ka šīs noliktavas, kas te atradās, viņas bija pārlādētas, jo bija bruņošanās sacensības starp PSRS un ASV. Ja. Un Rīgas iedzīvotāji pat nenojaut. Viņiem blakus ir tāda milzīga pulvera muca, kura kaut kādā brīdī arī var uzsprāgt. Padomju armijas daļas izmantoja Mangaļsalu kā dažādu sprākstvielu glabātuvi. Daļa no tām gulēja zem klājas debes. Kāds kareivis, kurš tolaik sargāja noliktavas, atminējās, ka reiz pāri žogam bija ielīduši pusauģi, kuri izvilkuši no lādiņa šaujampulveri un turpat aizdedzinājuši. Sargs piebilst, ka varējusi uzsprākt puse Rīgas. PSRS spēkiem atkāpjoties, pienācīga ieroča izvešana vietām bija nodrošināta visai pavieši. Vai tur vai kā, tika izvesti 600 vagoni ar artilērijas šāviņiem. Ja kāds būtu stāvējis uz uzbērumu un mēģinājis skaitīt vagonus, cik ļoti pikts viņš būtu. Toties, ja uzsprāktu, tad tikai aiz dusmām. Mēs nonākuši
tieši esam mežā mēs bējūs kāpās. Un jāsaka tā, ka Latvija ir viena no Eiropas tiksim, bagātākajām kāpu zemēm. Mums ir ļoti daudz smilšu. Kā tiek definētas kāpas? Kāpas ir pozitīvo un negatīvo reljefu formu mija, kā arī vēja pārpūtas līdzenumi, gan viļņoti, gan līdzeni, ko veido eolā smilts. Eolē smilts ir vēja nestās smiltis. Un ja mēs skatāmies tehniski, kas ir raksturīts smiltīm? Mēs tāds ļoti plūstošs. Katram smilša graudiņam ir diametrs. Tas liekas mēs no ļoti, ļoti lielām lietām. No ledāja, no liela mēroga kustības nonācām pie katra viena smilša graudiņa diametra. Kāpu gadījumā trīs veidi kustība. Smiltis var ripināties, tad, ja vējš ir lielāks, tad smilšu graudiņu lecs. Čik, čik, saltācijas process. Un trešais process ir, ka smiltis lielā, lielā vējā slido. Slido, un šī dažādība nosaka to, ka kāpas veido dažādas formas. Un tad mums ir jātiek skaidrībā par šo milzīgo kāpu dažādību, ko mēs varam Latvijā redzēt. Vaļņi, kupoli, parabolas, garciemā kāpu amfiteātris. Ja. Var teikt tāda kā kolizējām, kā Romas kolizējas, ja kaut tāda kāpa. Nu tā, nu iesim, mēģināsim tikt šodien līdz jūrai. Tur jau rēgojas. Tur jau rēgojas, jā. Palūk, kādas lapiņas, tikas sukulentas. Jā. Tad šie te kāpu augi patiesībā, viņi sauc arī par tādiem kā litorāliem augiem, kur traucēju mums ir liels palīgs. Viņiem vajag maz barības vielu, un viņi ir pielāgojušies dzīvē pie jūras apstākļos, kur ir krāsas temperatūras svārstības, vējš, barības vielu trūkums, arī ūdens trūkums. Un tāpēc ir dažādas stratēģijas. Rekuri ir sukulentā stratēģija kaut kur krāt ūdeni, vai lapās, vai stublājā. Rekuri asas ar tādu kā plēksnītēm, asumi plēksnītas, lai nezaudētu ūdeni. Var teikt mūmijas stratēģija un uzkrājošā stratēģija. Rekuri ir smiltāja kāpu niedre. Viņa aug tikai tur, kur smilts kustās, sammafīts, smilts mīlis, ka šeit notiek pārpūšana ar smiltim un arī šajā graudzēlē tas patīk. Tajā brīdī, kad smilts kustības samazināsies, tad šis augs izvācās, var teikt, no teritorijas, jo ir nepieciešama regulē apūšana ar smilti. Ja. Tagad šitās ripo vai slīd vai lēkā vai ko viņas dara? Zini kā, es domāju, ka tu vari nogulties pludmalē un pētīt, jo tad, kad tu gribi izprast smiltis, elpo kā smiltis, domā kā smiltis, paskaties. Redzi, viņas gan lido, gan ripo. Tā ļoti dzīva sistēma. Paraugies pirms skundu, aiziet mani tašu zirgi pādebešu stundu. Thank you.
brīnīsies, teiks, kā nesaprot. Pārnāks mājās, brīnīsies, teiks, kā nesaprot. Kāpēc meitenīte vīnam smilšu rausī dot? Kāpēc meitenīte vīnam smilšu rausī dot?